22. februārī Ogrē norisinājās 66. Latvijas Republikas skolēnu spartakiādas sacensības frisbijā, pulcējot 7 komandas gan puišu, gan meiteņu grupā. Ilgadēji Ogre kļūsi par mājvietu Latvijas un starptautiska mēroga sacensībām frisbijā, kā zina teikt šī sporta veida pamatlicēja, vēsturiski Ogres frisbija klubs esot bijis viens no pirmajiem Latvijā. Šīs sacensības Ogrē notiek jau kopš pašiem sākumiem, jo sadarbībā ar Latvijas skolas sporta federāciju Ogres frisbija klubs uzņēmās organizēt šīs sacensības. Tāpēc, ka Ogrē ir vislabākās sporta zāles, tāpēc arī pie mums notiek šādas sacensības. Un tad mēs arī uzņēmāmies iniciatīvu, lai notiktu valstī šie tie lielie frisbija pasākumi. Un es domāju, ja ir cilvēki, kas to labprāt dara, kam patīk šī lieta, tad tāpēc to nedarīt. Ogrē par medaļām sacentās jaunieši no Rīgas, Misas, Ogres, Salspils un Ventspils, kas esot cēlušies 4 no rīta, lai jau 9 statos pretī ogrēniešiem. Ogres un Ventspils puiši sacensībās piedaloties ne pirmo gadu, jo viņuprāt frisbijs esot cieņas sports, kas aizrauj. Nav grūti spēlēt, kad tikai griezam cilvēku? Nē, mums patīk spēlēt. Mums patīk parasti pret Ogres spēlēt. Viņam kā jaunu vienmēr komanda. Jā, mēs esam tādi surprise. Jūs tad Ogre tādi mīļi konkurenti ir, jā? Jā. Mēs vienmēr esam citiem nerunēšanām aplīt, ja mēs tikai Ogre. Jā. Kā jums liek šim veicas? Viss Man sākumā arī likās, ka tomēr nav tik interesanta spēle, bet tagad sāku spēlēt, interesanti, man jau patīk īstenībā. Kas tieši varbūt ir tas, kas frisbijā aizvēr? Pirmkārt jau tas, ka tur diezgan daudz ir jāskrien. Tas ir interesanti un tā domāšana, tā kā uz tām saspēlēm un viss tā, interesanti sporta veids, teikšu tā. Manāma izaugsmē frisbija spēlē no Ogres komandā mesot ģimnāzijas meitenēm, kuras šogad uz goda piedestāla pakāpušās par vienu vietu augstāk nekā pērn, izcīnīta otrā vieta. Kā sīvākās pretinieces meitenes min Ventspils 4. Vidusskolu. Bet viņas ir rītīgi foršas meitenes, un tā, man liekas, ir tāda visforšākā spēle, jo viņas spēlē tīri un pēc noteikumiem ir rītīgi foršas spēlēt. Kā es teiktu, Ogres ģimnāzijā frisbijs ir tāda populāra spēle? Mums ir basketbols, nepārām tā. Frisbijs tagad ir tikai tā. Jā. Nu, zāri, sāk vēl tikai. Tikai jā, sāk, jā. Es domāju, ka varbūt aizies tālāk. Kolēnu spartakiādē frisbijā uzveras Laura šogad plūc Ventspils. Meitiņu grupā pirmā vieta Ventspils 4. Vidusskolē, savukārt puišu grupā Ventspils valsts tehnikumam. Ogres valsts tehnikuma puiši šogad 6. Vietā, bet Ogres pirmās vidusskolas meitenes ierindojās 5. vietā. Laura Liepiņa, Artis Supe, Ogres televīzija.